Re! Viss ēters ir te! Šodien Latvijas valdība veidojošo partiju sadarbības sanāksmē tiks izskatīts jautājums par valsts aizsardzības, tostarp arī iekšlietu budžeta palielināšanu. Aizsardzības budžetu plānots palielināt, ņemot vairāk drošības situāciju reģionā, un šorīt esam sazinājušies ar aizsardzības ministru Ārti Pabriku. Labrīt! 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 Pirms mēs ķersimies pie budžeta jautājuma, kāda, sakiet, ir jūsu rīcībā esošā aktuālā informācija par aizvadīto nakti Ukrainā, jo līdz šim mēs visu laiku dzirdam, ka katra nākamā nakts var būt ļoti nozīmīga, ļoti izšķiroša. Jā, kādi ir aktuālie fakti, ko jūs zināt? Nu, līdz šim saņemtā informācija liecina, ka Ukrainas armija sekmīgi turpina aizstāvēt savu valsti. Un visas komandas struktūras strādā, un, protams, ka arī ar katru mirkli, katru minūtu un katru stundu Ukraina arī saņem arvien lielāku starptautisko palīdzību, un šis ir pierādījums dzīvē, cik svarīgi ir ieklausīties tieši tajā arī, ko mēs jau vairākus gadus aizsardzības nozarē sakam par šīm 72 stundām, jo pirmās 72 stundas ir visbūtiskākās, lai organizētos un nesalūžtu. Un Ukraiņu tauta un armija to ir pierādījusi. Runājot par miera sarunām, tā pēdējā informācija bija tāda, ka šīs sarunas starp Krievi un Ukrainu varētu notikt šajā rītā. Nu, mēs zinām, iepriekš bija dažādi uzstādījumi no abām pusēm un bija it kā paredzēts tikties Baltkrievijas teritorijā, šobrīd robežā starp Ukrainu un Baltkrieviju. Kā jūs redzat, kad šīs sarunas tiešām notiks, cik reāls tās būs, cik reāls soļi pēc tam varētu tikt spērti? Nu, es baidos, ka šīs sarunas, par kurām mēs runājām vakar, nezvai varētu nonākt līdz kaut kādam apmierinošam rezultātam, jo man nav ticamības, ka Krievijas pusē ir dots jeb kāds mandāts, kas varētu apmierināt Ukrainas pusi. Un skaidrs, ka Krievijas puse nezvai uz šīm sarunām iet, tāpēc, ka viņa justos ļoti pārāk, acīm redzot, ir pazīmes arī Krievijas pusē, ka tas uzbrukuma karš tik veiksmīgi neveicās, kā viņi par to bija domājuši. Līdz ar to viņi droši vien vēlas iegūt laiku vai kā citādi mēģināt ietekmēt Ukraiņu valdību, bet ir skaidrs arī tas, ka Ukraiņu valdībai, ja šeit nav kur atkāpties, mēs redzot Ukraiņu tautas varonīgo pretošanos, varam droši pateikt, ka šeit nekādas kapitulācijas vai iekāpšanās uz kaut ko no Ukraiņas puses vairs nebūs. Turcija ir paziņojusi par gatavību ierobežot karakuģu kustību caur Dardaneļu un Bosforu šaurumiem. Ankara gan iepriekš Krievijas iebrukumu visu laiku devēja par militāru operāciju, un tad svētdien beidzot Turcijas ārlietu ministrs paziņoja, ka tā vairs nav militāra operācija, bet gan kara stāvoklis. Kā jūs teiktu, kāpēc šāds solis tika izdarīts tikai vakar, ņemot vairāk, ka Kijev to, protams, lūdzu jau kopš ceturtdienas? Man ir grūti atbildēt par visiem faktiem, bet mums ir jāatcerās, ka Turcija ir valsts, kas ir bijusi bieži vēsturiski kardarbībā ar Krieviju, un Turcija no vienas puses ir vienmēr spēcīgi atbalstījusi Ukrainu. Tajā pašā laikā Turcijas spēki ir bieži sadūrušies ar Krievijas spēkiem gan Sīrijā, gan Lībijā, gan daudzās citās vietās, līdz ar to daļēji var saprast šo Turcijas uzmanību, bet vienlaiks man jāatzīmē, ka Turcija joprojām ir tā nācija, kura var ļoti taisni paskatīties Krievijai acīs. Ja mēs zinām, ka vakar Krievijas prezidents Vladimirs Putins deva pavēli tātad par īpašo kaujas darba režīmu Krievijas kodolspēkos, kā jūs sauktu šādu soli, kā jūs sauktu šādu pavēli? Es domāju, ka tā ir viennozīmīgi to viennozīmīgi var nosaukt par tādu rotaļāšanos ar uguni, jo mēs visi zinām kodolieroču nozīmi un bīstamību. Protams, ka tas galvenais vai galvenā ziņa šim paziņojumam ir iebaidīt rietumus un panākt to, lai rietumi nesniegtu palīdzību Ukrainai, lai sāktos šīs debatas, kā mēs redzam arī Latvijā sākušās, ko tas nozīmē un cik tas ir bīstami. Bet, protams, ka mums ir ļoti grūti arī saprast, kas ir paša Putina galvā un cik daudz viņam apkārt stāvošie cilvēki var un spēj un grib viņam pateikt par reālo situāciju. Jebkurā gadījumā es domāju, ka Krievijā ir bez Putina pietiekami daudz cilvēku, kas saprot, ka ar šādām lietām jokoties nevar. Līdz ar to mūsu pašreizējais vērtējums ir, ka tas ir pamatā
psiholoģiska rakstura spiediens uz rietumiem, bet šeit arī pašai Krievijai jāsaprot, ka ne jau viņa vienīgā ir kodola lielvara pasaulē. Mm-hmm. Vēl par izteikumiem runājot, protams, Krievija ir draudējusi apšaudīt transportu, kas Ukrainai ved rietumu bruņojumu. Kāda šobrīd ir situācija ar ieroču piegādēm Ukrainai no Eiropas, tostarp arī no Latvijas? Pašlaik šī piegāde norisinās vairāk vai mazāk bez pārrāvumiem. Mm-hmm. Un tad vēl par šo jau minēto tematu, ko mēs minējām pirms sarunas, tad šodien valdība veidošo partiju sadarbības sanāksmē tiks izskatīts jautājums par valsts aizsardzības, tostarp arī iekšlietu budžeta palielināšanu. Kādā apmērā tad plānots palielināt un vai saredzēt, ka šodien šo jautājumu jau pieņems valdībā? Nu, es ar šo iniciatīvu nācu klajā jau janvāra vidū, kad mēs redzējām, ka šī spriedze aug, un mēs zinām, ka arī Igaunija ir palielinājusi savu aizsardzības budžetu. Mēs redzam, ka Vācija ir izdarījusi vēsturisku lēmumu un mainījusi savu pēckara visu politiku pāris dienās, pasakot, ka aizsardzības budžets pati palielinās līdz 2% līdz 2024. Gadam, kas ir nu, neiedomājams solis no Vācijas politiķa puses. Un Latvijas gadījumā, ņemot vērā, ka mēs esam robežu valsts un ņemot vērā, ka droši vien, tuvākajos gados šī Krievijas politika radikāli nemainīsies. Mums ir būtiski, lai mēs būtu pēc iespējas vairāk sagatavot visiem pārsteigumiem un atkal man jāmin tās pašas 72 stundas. Ja mūsu budžets nav pietiekams, tad mums būs krīzes situācijā jāpaļaujās uz dažādām piegādēm ārpus Latvijas, kas attiecās gan uz munīciju, gan visu citu. Līdz ar to mans lūgums ir palielināt Latvijas aizsardzības budžetu 3 gados līdz 2,5%. Lielu daļu šī finansējuma ieguldot mūsu pašu militārās industrijas apgādes attīstībā, kā arī sagatavoties labāk mūsu sabiedroto uzņemšanai, ja tāda nepieciešamība būs, jo, kā jūs zināt, tajā dienā, kad sākās Krievijas iebrukums Ukrainā, mūs visus vairāk vai mazāk pamodināja 4 no rīta, bet jau 4 stundas vēlāk Latvijā nolaidās amerikāņu sabiedrotie. Tātad šie sabiedrotie savu pienākumu pilda, bet mums ir jābūt arī gataviem viņus pienācīgi uzņemt un jābūt gataviem arī pašiem. Mēs sakām lielu paldies par šī rīta sarunu un ieskatu gan ārvalstu, gan tostarp arī pašmāju aktualitātes. Paldies. Tik tā saruna ar aizsardzības ministru Artu.